lai kliedētu neziņu un gūtu skaidrību par ikvienu rīcību, ja tā saucamā X stunda pienāktu. Proti par to, cik gatavi krīzes situācijām ir nevien mūsu iekšlietu dienesti, bet tieši medicīnas iestādes un darbinieki. Un vai varam gūt kādas vērtīgas mācības no medicīnas speciālistiem Ukrainā, kuriem nācies piedzīvot kara situāciju. Un mums līdzās šorīt ir neatliekumās medicīniskās palīdzības dienesta vadītāja Liene Cipule. Labrīt. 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 Vēlos arī atzīmēt, ka tieši šodien valsts prezidents Edgars Rinkevičs apmeklēs neatliekumās medicīniskās palīdzības dienestu dienas kārtībā vairāk. Jautājumu, ko apspries, bet tostarp arī par drošības sistēmu un par gatavību dažādām ārkārtas situācijām. Sakiet, lūdzu, cik daudz esat paši jau līdz šim pētījuši, analizējuši, modelējuši šo jautājumu, vai esam, vai jūs esat gatavi krīzes situācijām vai nē? Vispirms es gribu atzīmēt, ka šodien tiešām ir vēsturiska diena, jo dienestā personiski ierodas valsts prezidents, kas nekad līdz šim nav bijis. Un šogad jubilējas gadā mēs esam patiesi jūtam novērtējumu un augstākās valsts amatpersonas, kas personīgi grib ierasties dienestā un pārliecināties, tikties ar mediķiem, pārliecināties par to, kā mēs kopā strādājam pie mūsu gatavības. Jāsaka, šis jautājums būs viens no galvenajiem šodienas diskusijā ar prezidentu. Jo viņš arī izteica tiešām vēlmi noskaidrot gan mūsu gatavību civiliem negadījumiem, gan arī par civilu militāro sadarbību, kur mēs strādājam kopā ar nacionāliem bruņotiem spēkiem zemessardzi, pārunāt tos pasākumus, kurus mēs veicam, arī plānu līmenī un arī to, kādā veidā mēs mācībās gatavojamies, sadarbojamies un cik gatavi esam izaicinājumiem. Nu, šie plāni, es pieļauju, ka no vienas puses viņi kaut kādā līmenī ir. Jautājums ir par to nu, plānu realistiskumu, jo, kā mēs zinām, ikviena plāna īstenošanai ir vajadzīgs gan cilvēku resursus, gan materiālais resursus, ne tikai nu, tāda ideālā schēma. Kā viss šis komplekts? Latvijā. Jāsaka, ka veselības sistēma lepojas ar to, ka mums katastrofu medicīnas plānam ir vairāk kā 10 gadi. Tātad tas ir tapis ilgā laika periodā, ne tikai pēdējos gados reaģējot uz notikumiem gan Covid-pandēmijas laikā, gan arī notikumiem Ukrainā. Tātad šim plānam patiešām ir jau pieredzes bagāža līdz, un mēs varam runāt par diezgan pietuvinātu realitātei situāciju attiecībā uz vairākiem negadījumu veidiem, ka mēs būtu gatavi plānu līmenī rīkoties. Tāpat šis plāns katru gadu ir tieši tas, ko mēs dažādu līmeņu mācībās pārbaudām. Tātad jā, notiek pilnveide, notiek pārliecināšanās, vai viss strādā. Un jāsaka, ka plānu un tādā teorētiskajā līmenī un arī praktiskajā mēs esam pietiekami gatavi. Tas, kas ir lielākais izaicinājums veselības aprūpes nozarē, tas tiešām ir personāla resursi. Un jāsaka, noteiktiem pasākumiem ne tikai personāla resursi, bet, protams, arī kopējie veselības aprūpes nozares resursi, gan slimnīcu aprīkojuma ziņā, gan arī dienesta nodrošinājumam. Ir laba ziņa, tieši vakar Saeimas komisija budžetā lēma par to, ka tiek piešķirti līdzekļi valsts materiālo rezervju atjaunošanai, tātad jā, mums būs iespēja iegādāties atbilstoši atjauninātajai nomenklatūrai to, kas ir nepieciešams rezervēs, lai mums būtu arī materiāli tehniskie resursi. Un kas attiecas uz dienesta gatavību cilvēku nodrošinājuma ziņā, pēdējos gados esam mazinājuši vakanču skaitu, bet paralēli esam arī strādājuši pie virkna risinājumiem, lai varētu runāt par jaunu pieju, dažāda veida brigāžu veidošanu, kas ir īpaši nozīmīgi ārkārtas situācijās, kad mēs varam palielināt brigāžu skaitu ar esošo personāla nodrošinājumu. Jūs esošo situāciju visai optimistiski raksturojat, bet vienmēr jau var teikt, ka var labāk. Vai ir vēl kaut kas, teiksim, no valsts puses, kas būtu nepieciešams, lai situācija tomēr vēl vairāk uzlabotu? Pēdējos gados notiek ļoti nopietnas gatavības plānošana un arī šie dažādie pasākumi, bet es tikai gribu uzsvērt, ka es nerunāju optimistiski. Es runāju par to, ka mēs katru dienu ceļām savu gatavību iespējamiem apdraudējumiem. Mēs noteikti nevaram paredzēt visu, kam mums būtu jābūt gataviem, un varbūt gribu runāt par salīdzinājumu. Arī Izraēlas notikumi iepriekšējā gada oktobrī parāda, ka arī ļoti augstas gatavības valstīm var būt milzīgi izaicinājumi un notikumi, kam faktiski viņi varētu teikt, ka nebija gatavi. Mums ir šī pieredze un iespēja mācīties, un tomēr mums ir jārunā visvairāk par tādu gatavību,
katra apziņā, gan dienestu apziņā, gan arī katra sabiedrības locekļa apziņā par to, ka jā, var iestāties jebkādi apstākļi un mums ir jābūt nu, zinošiem, varošiem un spējīgiem rīkoties noteiktās situācijās. Mums te netālu kaimiņos ir valsts, kas diemžēl ir piedzīvojusi visai skarbu realitāti un varbūt, ja tā nebija augstas gatavības valsts, pašlaik to noteikti var saukt par augstas pieredzes, jo valstis runāja par Ukrainu, bet šobrīd par Ukrainas kolēģiem. Vai no viņiem kaut kādas atziņas, mācības, ieteikumus esat arī guvuši, aizguvuši? Jā, noteikti jāsaka tā, ka sākoties karam Ukrainā, protams, tā sākotnējā saziņa vairāk bija par iespējām sniegt atbalstu un palīdzību, kāda varētu būt nepieciešama. Pašlaik mēs esam jau bijuši vairāk kārt saziņā ar Ukrainas kolēģiem tieši neatliekamās medicīniskās palīdzības jomā pirmslimnīcas etapā. Un jāsaka, jā, tās atziņas, ko esam guvuši, ir ļāvuši mums pat jāsaka pamainīt savu attieksmi pret dažiem jautājumiem. Agrāk mēs vairāk skatījāmies, kā centralizēt savus resursus, lai varētu nodrošināt visu nepieciešamo. Pašlaik saprotam, ka jā, decentralizācija ir liela nozīme, lai nebūtu tā, ka visi resursi ir pakļauti kaut kādam uzbrukumam, notikumam un mums nav iespējas reaģēties un atjaunoties. Jāsaka, jā, mēs saprotam, ka ļoti liels apdraudējums ir mediķiem kopumā šādās situācijās, kāda ir Ukrainā, jo katra piektā ambulance tiek iznīcināta, tā ir statistika. Tas nozīmē, ka mums ir jāpalielina savus rezerves autoparks, tas nozīmē, ka mums ir jārūpējas par mūsu darbinieku drošību, par to, lai viņiem būtu pietiekama aizsarglīdzekļi, lai būtu nepieciešamā medicīniskā palīdzība. Un ļoti svarīga atziņa arī ir šī sabiedrības gatavība, jeb spēja nodrošināt pirmo palīdzību, iesaistīties arī pacientu nogādāšanu ārstniecības iestādē. To mēs Ukrainā redzam, voluntieri ļoti plaši strādā un sadarbojās ar dienestiem, tā kā visas šīs atziņas mēs esam guvuši un pašlaik mēģinām integrēt savos plānos. Kāda mums ir gatavība? Varbūt gribēju par pirmās palīdzības tieši par Ukrainu minējāt. Kāda tad mums ir faktiskā sabiedrības gatavība iesaistīties šajos pirms neatliekamās medicīniskās palīdzības fāzē vēl sniedzot pirmo palīdzību uz vietu? Jāsaka atkal, pēdējos gados šī te gatavība mācīties un interese mācīties pirmo palīdzību ir būtiski pieaugusi, tieši skatoties no tā, kāda ir pieredze Ukrainā un arī no maniem vairāk kārtējiem aicinājumiem sabiedrībai saprast, ka X stundā, ja mēs runājam par tiešām tad vilna mēroga lielu notikumu, dienesta iespējas nodrošināt to pašu pakalpojumu apjomu, ja palīdzības apjomu, ko mēs sniedzam šobrīd rutīnas ikdienas situācijā, būs neiespējama. Un jā, pēdējos gados mēs redzām, ka šī te interese par pirmo palīdzību pieaug. Tomēr vēl aizvien ir jāatzīst, ka mūsu gan zināšanas, gan prasmes, gan arī motivācija sniegt pirmo palīdzību ir neatbilstošas tādai, teiksim tā, augsti atbildīgai sabiedrībai, jo mēs vēl aizvien katru dienu piedzīvojam situācijas, ka cilvēki izsauc dienestu, bet neuzsāk sniegt pirmo palīdzību dažādu iemeslu dēļ, un tāpēc pēdējā laikā esam ļoti daudz strādājam pie tā, lai palielinātu sabiedrības informētību par šiem pasākumiem. Arī ir radīts speciāls platformas, lai atvieglotu pieteikšanos pirmās palīdzības apmācībām, kursiem, un arī nākam ar virkni priekšlikumu rudenī par to, kā pilnveidot pirmās palīdzības apmācības sistēmu, lai uzlabotu mūsu sabiedrības spēju to sniegt. Jā, to tik tiešām ir svarīgi aktualizēt, lai nav tā, ka tas tikai ķeksīšu pēc kārtojot autovadītāju apliecību, bet lai tiešām spējam palīdzēt līdz cilvēkiem. Bet jūs jau iepriekš pieminējāt, ka šeit runa ir par mediķiem kopumā, un es arī vēlos akcentēt to, ka neatliekamās medicīniskās dienests ir tikai viens no ķēdes posmiņiem. Ja notiek krīzes situācija, neapšaubām arī ļoti liela nozīme ir slimnīcām to kapacitātei, spējām, ekipējumam. Cik daudz mēs zinām šobrīd par slimnīcu gatavību, ja nu notiek X stunda. Diemžēl jāsaka, tā ir taisnība, ka Covid pandēmija parādīja šo milzīgo kopējo robu personāla resursu pieejamībā tieši slimnīcās. Jā, bija iespēja piesaistīt no ambulatorā sektora, no privātā sektora darbinieks, tomēr tas nav pietiekami, ja mēs runājam par lieliem izaicinājumiem, sevišķi, ja mēs runājam par tādu X stundu ar pilnīgi cita veida pacientiem, kas var nonākt slimnīcās, jā, un mums ir ko darīt reģionos sevišķi.
bijuši. Pašlaik ministrija veic virkni pasākumus un plānošanu, kādā veidā motivēt jaunos ārstus un mediķus doties strādāt reģionos, lai stiprinātu reģionālo slimnīcu kapacitātes, tostarp gatavību. Jo, protams, ja mēs runājam par ikdienu, tad šīm te kapacitātēm slimnīcas ir gatavas, bet ja mēs runājam par tādu ilgstošu, pēkšņu lielu cietušo pieplūdumu, tad jāatzīst, ka tur mums ir vēl daudz ko darīt. Vēl viens temats, ko vēlamies pagūt, laika gan daudz nav, mēģināsim īsi pavaicāt, bet tiešām nozīmīgs, kas ir nu, tāds visai mēlns saistībā ar narkotiku plašo lietošanu jauniešu vidū. Daudz mēs esam arī stāstījuši par to, ka, diemžēl, bērnu slimnīcā aizvien vairāk nonāk smagā stāvoklī jaunieši, kam elpošana apstājusies un dzīvībai ļoti kritiska situācija. Cik bieži jūs, kā NMPD vadītāji, vispār kā dienests sastopaties ar šīm situācijām un cik tad smagā stāvoklī jaunieši vidēji ir? Tiešām vienmēr tik ļoti, ļoti uz robežas. Jāsaka, šis pēdējais gads atkal nāk ar tādu jaunu vilni. Mēs katru gadu redzam narkotiku lietotāju izsaukumu skaita pieaugumu. Mēs tiešām pagājušā gadā dubultojās izsaukumu skaits, un šogad tas noteikti atkal sasniegs jaunus rekordus. Diemžēl katru dienu mēs dodamies uz 4-5 izsaukumiem tieši pie bērniem un jauniešiem. Tas ir līdz 19 gadu vecumam, un tas ir ļoti satraucoši. Arī ar bērnu slimnīcu esam regulārā saziņā par to, kādām vajadzētu būt rīcībām, bet tas ir jāatzīst, ka tas narkotiku lietotāju skaits ir pieaudzis un arī narkotiku šīs te īpašības ir īpaši agresīvas attiecībā uz lietotājiem, jo, ja mēs agrāk lietojām izsaukumos kā pretvielu vienu līdz divas ampulas izsaukumu laikā antidotu, tad pašlaik tās var būt pat 10 ampulas, lai mēs varētu atgriezt cilvēku pie dzīvības un ļoti sarežģīta situācijas tiešām ir arī jauniešiem, pie kam jāsaka, ka nedarbojas valstī sistēma, ka tiek uzsākt kaut kādi pasākumi, jo mums ir situācijas, ka iepriekšējā dienā slimnīcā nogādāts pacients, jaunietis tur saņem palīdzību un viņu izrakstu nākamajā dienā mēs atkal pie šī paša cilvēka esam izsaukumā un viņš atkal dodas uz slimnīcu smagā narkotika reibumā. Ir noteikti svarīgi pašlaik uzsākt aktīvu diskusiju par to, kādā veidā ir jārīkojas, jo mana pieredze dienestā, es esmu jau 6. Gadu, jāsaka, ir tāda, ka katru gadu paliek tikai sliktāk, tātad līdzšinējie pasākumi nav efektīvi un ir ļoti svarīgi, lai gan sabiedrība, gan ārstu organizācijas, gan politikas veidotāji sēstos pie viena galda un sastādītu, es domāju, tādu kompleksu risinājumu plānu. Viens vai otrs risinājums, tas ir ļoti izaicinoši diskusijām, bet mums ir jābūt ļoti strukturētiem attiecībā uz šo un kompleksu risinājumu pats svarīgākais. Starp citu, vai jums ir iespēja arī komentēt par to, kurš tad veic šos izsaukumus, vai tie ir tie paši bērni, jaunieši un viņu draugi, vai tomēr tie ir vecāki, jo sabiedrībā ir uzvirmojis šis temats un bažas par to, ka patiesībā pat tā palīdzības tiek sniegta novēloti, jo jaunieši baidās saukt palīdzību, baidās tikt nosodīti, par arī par kriminālu atbildību ir runa, vai tur ir zināms, jā, tad cik ātri ir iespēja sniegt palīdzību, ņemot vērā, kurš tad izsauc. Mums ir ļoti dažādas pieredzes. Izsaucējs var būt gan, protams, jaunietim tuvumā esošais līdzcilvēks. Bieži vien tie ir vecāki, bet tas, kas ir uztraucoši jaunieši, pie kuriem mēs dodamies uz ielas, diezgan bieži izsaucējs ir garām gājies. Tas nozīmē, ka tas tie cilvēki, ar ko viņš ir bijis kopā, ir viņu atstājušajā bezpalīdzīgajā stāvoklī. Jauni ir bijuši arī situācijas, kad jaunieši nevēršas dienestā un vēlāk jau noskaidrojot, mēs saprotam, ka viņš nav rīkojies laicīgi, domādams, ka viss pāries vai neziņā, kā rīkoties, un iespējams tās dažkārt ir arī bailes no soda, no vecākiem, no sabiedrības nosodījuma. Tāpēc jā, šis ir aktuāls temats, par ko ir jārunā. Nu ko, šis temats tiešām ir smags, bet cerams, ka tāpēc, ka šo tematu pārunājam, kustinām, aktualizējam, ka tas arī kā tāds trauksmes un modinātājs zvans var kalpot, lai nu, mēs darām visu kā sabiedrība iespējami daudz, lai šo gadījumu skaits vismaz nepieaug, un, protams, arī lai samazinās. Paldies par interviju šorīt un lai piepildītu šī diena. Un, protams, arī skaista šī diena, 15 gadi. 15 gadi, jūs vēlējas gadi. Paldies. Paldies. Paldies.